Esiet sveicināti Luteru baznīcā Tornkalnā. Iesāksim šo divkalpojumu 12. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Sāksim ar to, ka mēs ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Slavējiet Kungu, labi dziedāt mūsu Dievam, jo Viņš ir jauks, Viņu piedienu slavēt, Ceļ Jeruzālemi kungs, Izraēla trimdniekus viņš pulcē, viņš dziedē tos, kam satriekta sirdis un apsaitē viņu brūces, viņš izskaita zvaigznes cik to un nosauc tās visas vārdos, liels mūsu kungs un varens spēkā, viņa gudrībai nav mēra, pazemīgos kungs pieceļ kājās, ļaundarus viņš nogāž pie zemes, patīk kungam tie, kas viņu bijā, kas cer uz viņu žēlstību. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un šajā brīdī mēs vienosimies grēksūdzes lūkšanā, jo svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēku piedot, pārkāpumu apklāt. Sacīsim grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla Jēzus Kristus mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to pie sevis Dieva priekšā sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis, un uz tādu jūsu grēksūdzes kā aicināts un iecēlts Dieva vārdu kalps, sekotams Kristus pavēlei, es jums pasludinu Dieva žēlistību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti, pārkāpumu apklāti, parādu atlaisti, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi šajā dienā. Par brīdi, kurš pievērš mūsu skatu un dzirdi Taviem dziļumiem. Par brīdi, kur virspuse atkāpjās un mēs gribam dzirdēt, mēs gribam redzēt. Saklausīt, ko Tu mums saki, saredzēt, ko Tu mums rādi. Tāpēc mēs atveramies Tavai klātbūtnē, Tavai svētībai, ieklausāmies, ieskatāmies. Esam vērīgi. Tu, kungs, mums rādi to, ko mēs vēl nezinām. Tu atklāji mums to, ko mēs vēl neprotam redzēt un arī nemākam sadzirdēt. Tavs vārds iet no vienas malas līdz otrai, no augšas līdz apakšai, no rietumiem līdz austrumiem. Jēzu Kristo mūsu kungā. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas lasījumos no Bībeles. Un pirmais lasījums ir no pravieša Jesajas grāmatas 29. Nodaļas. Vēl tikai mirklis, un Lebanons kļūs par auglīgu dārzu, un auglīgu dārzu turēs par mežu. Tajā dienā kurviet dzirdēs grāmatas vārdus, No migos un tumsas raudzīsies aklu acis. Nelaimīgie priekā piepulcēsies kungam un nabaga ļaudis vīksmos par Izraēlas svēto. Varmāks būs prom, vairs nebūs izsmējēju. Iznīdēti būs visi, kas dara netaisnību, kas cilvēku apgrēcina ar vārdiem, kas uzglūna vārtos tam, kas spriež tiesu un ar niekiem novērš taisno. Tādēļ kungs, kas izpirk Abrahāmu, tā saka Jēkaba namam. Tagad Jēkabs vairs nebūs kaunā, nu viņu vaiks vairs nenobālēs.
Kad viņš un viņa pēcnācēji ieraudzīs manu roku darbu pie sevis, tie svētīs manu vārdu, tie svētīs Jēkaba svēto un bīsies Izraēla Dievu. Tad maudu gari zināsies saprašanu un kurnētāji pieņems mācību. Āmen. Un vēstulē, pirmajā vēstulē Korintiešiem, trešajā nodaļā, apustuls Pāvils raksta, mēs esam Dieva darba biedri, jūs esat Dieva aramais tīrums, Dieva celtne. Pēc man dotās Dieva žēlstības es kā gudrs namdaris esmu ielicis pamatus, bet cits uz tiem būvē. Un katrs pats vai raugās, kā viņš būvē. Citu pamatu neviens nevar vikt kā to, kas jau likts. Un tas ir Jēzus Kristus. Tā Kunga vārds. Un šajā brīdī mēs apliecināsim savu kristīgo ticību ar senajiem apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cielies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu. Vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Oh.
mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā brīdī. Kad mēs ieklausamies šai svētdienai paredzētos evaņģēlī vārdus, kurus mēs lasām Marka evaņģēlī 7. Nodaļā. Tad no Tīras apvidus atkal aizgājis Jēzus caur Sidonu nonāca pie Galilejas jūras Dekapolis apvidū. Pie viņa atved kādu kurmēmu un lūdza, lai viņš tam uzliek rokas. Un viņš aizved to no ļaužu pūļu savrupu, lika pirkstus tā ausīs un spļāva un aizkārtā mēli. Un paskatījies uz debesīm, viņš ievaidējās un sacīja Efata, tas ir atveries. Un viņa auss tūlīt atvērās, un mēls saits atraisījās, un viņš sāka skaidri runāt. Un viņš tiem piekodināja nevienam to nestāstīt, bet jo vairāk viņš aizliedza, jo vairāk tie daudzināja. Un ļaudis ļoti brīnījās un runāja, viņš visu labi izdara, kur viespēja dzirdēt un mēmie runāt. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Un lūdzam svētību uz Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Pēdējās pāris nedēļas esam paredzis, jūs jau esat manījuši, ieskatīties arī vienā nedaudz neparastākā Bībeles izdevumā, kurš oriģinālo Bībeles tekstu pietuvina mūsdienu kontekstam. Jo nered Bībeles stāstu var šķīst atsvešināti no mūsu dzīves un pieredzes, un tādi, vieglā valodā iztulkot Bībeles izdevumi, palīdz vairāk sajust konkrētā Bībeles stāstu mērķi un smeķi un vairāk ijusties tajā situācijā, kuru šis stāsts apraksta. Tāpēc ieklausīsimies šajā Marka evaņģēlijas stāstā mazliet no citas puses. Nākamā apstāšanās Jēzus tūrē bija Sidona. Pēc tam viņš atkal gāja pie Galilejas jūras 10 pilsētu rajonā, un kāds, kurš bija kurls, un tikpat kā neko nevarēja parunāt, tika atvests pie Jēzus pieņemšanas laiku, lai Jēzus par viņu aizlūgtu un viņu dziedinātu. Jēzus kopā ar viņu aizgāja aiz stūra, vietā, kur nedaudz mierīgāk un nav tik liela burza. Tad viņš ielika tausīs savus pirkstus, nedaudz uzpļāva uz pirkstu galviem un aizkāra ar tiem viņa mēli. Tad palūkojās debesu virzienā, īsi nopūtās un pieliecies pie auss, tai teica – Tev tagad jāfunkcionē. Un tajā pat momentā cilvēks varēja gluži normāli runāt un dzirdēt. Bet Jēzus nevēlējās, ka katrs par šo tūdaļu dabū zināt. Visiem, kuri šo redzēja, viņš pavēlēja turēt muti. Taču, protams, notika pretējais. Nebija jau jāgaida, līdz visu uzināja. Cilvēki runāja. Vai tas nav pilnīgs trakums, ko viņš spēja izdarīt? Viņš izdziedina pat tos, kas ir mēmi un kuru. Tāds šis stāsts nedaudz savādākā valodā izstāstīts. Ko Jēzus sniedz cilvēkiem, kuri tika atvesti pie viņa, tā teikt, uz pieņemšanas stundā vai ieradās? Ko tas nozīmē sākt dzirdēt un runāt? Vai šie tiešām ir tikai kādi medicīniski brīnumi, par kuriem mēs evaņģēlijā lasam. Kā lasīt šodien šos Bībeles stāstus? Kā mūsdien cilvēkam lasīt Bībeli? Nu, vispirms vēsturiski un kritiski. Kā lasam jebkuru tekstu? Sākot no ziņām sociālajos tīklos līdz pat nopietniem rakstiem. Arī Bībeli vispirms lasam kā daudzu reliģisku rakstu krājumu, ko sarakstījuši daudzi un dažādi autori, dažādos laikmetos un kontekstos. Tajā pat laikā mēs apzināmies, ka šos tekstus ir iedvesmojušas un inspirējušas tiešas dievišķas pieredzes un sastapšanās, kaut arī nedomājam, ka tie būtu nodiktēti no kādas augstākas būtnes. Tā, ka to pierakstītājiem nav bijusi brīva izvēle šīs pieredzes izprast un izteikt pašiem savā īpašajā veidā, nu tā kā viņi tās pieredzēja un spēja izteikt. Otrkārt, mēs Bībeli lasām ar apziņu, ka pastāv daudzas, ne tikai viena teksta nozīme. Un visbeidzot, mēs Bībeles tekstus lasām ar zināšanām par tām dažādajām realitātes uztveres veidiem, kas ir ietekmējušas cilvēkus un kultūras, kurā šie teksti radušies.
Bībeles tekstus ir ietekmējis tas, kā to autori ir realitāti izpratuši. Tikai tagad mēs apjaušam, ka, piemēram, cilvēks, kura domāšana un realitātes uztvere ir, nu, piemēram, maģiska, nu, viņš pat pie labākās gribas nevar saprast pieredzes, kuras piedzīvo cilvēks, kurš domā racionāli. Divgadīgs bērns pat pie labākās gribas nevar saprast, ar ko tik ļoti ir aizrāvies devītklasnieks ķīmijas stundā. Viņš arī nevar to aptvert, kur nu vēl līdzdalīt. Labāk divgadnieku no ķīmijas stundām pagaidām turēt pa gabalu. Mūsu iekšpasauli ir tā iekārtota, ka mēs nevienmēr spējam aptvert, kā citi cilvēki rīkojas, domā un jūt. Un bieži mēs varam tikai novērot to no malas un nereti izdarīt arī par to visai aplams spriedums. Piemēram, ir pilnīgi normāli, ka mums liekas savādi, ka Abrahāms gribēja upurēt savu dēlu Īzāku, vai ka visa tauta dejoja ap zelta teļu, vai dzina tuksnesī āzi, uz kuru uzprojicēja visus savus grēkus. Tas mums šķiet savādi, jo mums ir citādāk izpratni par Dievu un arī varbūt citādāks vērtības. Starp Abrahāma vai Mozus reliģiozitāte, ticību un mūsējo atrodas daudzas gadskārtas. Nu, tā kā koka celmā starp to, kas atrodas tuvāk koka sirdei, un tām gadskārtām, kas atrodas tuvāk mizai, tuvāk malai. Tad, kad mums Bībelē kaut kas izliekās pārāk savāds vai problemātisks, tā varētu būt zīme, ka mūsu ticība atrodas kādā citā gadskārtā. Man patiesībā ļoti patīk šis salīdzinājums ar gadskārtām. Jo, kad mēs runājam par gadskārtām, tas mums atgādina, ka visas gadskārtas tomēr pieder pie viena koka. Te nav runa par kādām pakāpēm vai posmiem vai līmeņiem. Gadskārtas pieder vienam kokam. Pie tam gadskārtas arī vienmēr ir ļoti tūl viens otrai. Un visas ir izšķiroši svarīgas. Ja vienā gadskārtā iemetās kaut kas nevāks, drīz vien var saslimt viss koks. Ja viena gadskārta sāk trupēt, trupi drīz vien pārņems visu koku. Un tas pats notiks arī tad, ja mēs kokam neļausim augt un veidoties jaunām gadskārtām. Un ja mums kaut kas liekas pilnīgi neiedomājams Bībelē, neticams, neiespējams, nesasniedzams, vai varbūt tā, kā tas ir bieži stāstos par Jēzu, neatkārtojams un vienreizējs, patiesībā tā varētu būt arī norāde, ka te mēs sastopamies ar tādām ticības un garīguma gadskārtām, kuras vēl paši savā pieredzē nepazīstam. Neiedomāsimies tikai, ka mēs visi atrodamies jau kādā pēdējā ticības gadskārtā. Koks aug, un mēs vēl pat nezinām, kas tur būs priekšā. To gadskārtu priekšā, kuras mēs nepazīstam. Mēs esam kā pirmklasnieki ķīmijas stundā. Nu, piemēram, ja Abrahāma vēlme upurēt savu dēlu, man šķiet visnotaļ problemātiski. Tad vasaras svētku notikums, ar runāšanu tādās valodās, kurus katrs dzird kā savas dzimtās, nesasniedzams. Abrahāma vēlme upurēt savu dēlu, man šķiet problemātiski. Nu, tā cilvēki šobrīd vairs nedara. Bet vasaras svētku notikums nesasniedzams, neaptverams. Kā gan mācekļi spēja runāt valodās, kuras nebija mācījušies, to mums vēl šodien nav iespējams aptvert. Kāpēc citiem viņi likās kā piedzērušies? Kas tur īsti notika? Taču varbūt ir cilvēki, kuriem ir kādas līdzīgas pieredzes. Varbūt kādu no harizmātiskām draudzēm šos tekstus izprot citādāk nekā mēs? Līdzīgi arī ar stāstu par Jēzus apskaidrošanu kalnā vai vāceru pamodināšanu, vai arī Jēzus teiktais Marka evaņģēlija noslēgumā, ka Jēzus vārdā viņa sekotāji dēmonus izdzīs jaunās mēlēs runās varēs pāri čūskām staigāt un indes dzert un nekas viņiem nekaitēs, slimie, kuriem viņa rokas uzliks tiks dziedināti. Neaptverami, nesaprotami, par ko te ir stāsts. Bet varbūt viens mistiskā ceļa gājais, bet varbūt kāds dziednieks šos vārdus izprot citādāk nekā cilvēks, kuram nav šīm pieredzēm pieejas. Tāpat varbūt, ja mēs neesam kāds piedzīvojuši tādu patiesu vienotības pieredzi, kur pretrunas satiekās,
kur pretstati sāk savā starpā draudzēties. Ja mēs neko no tā neesam piedzīvojuši, ka divi kļūst par vienu miesu, tad mums arī būs grūti iejusties Jēzus vārdos, es un tēvs, mēs esam viens. Tātad vienmēr atcerēsimies, ka Bībelē mēs sastopamies ar kaut ko kādreiz savādu un dīvainu, kas mums liekas problemātisks. Un tad tas nozīmē, ka mēs šeit redzam kādas gadskārtas, kas atrodas mums aiz muguras, un mēs sastopamies ar kaut ko, kas ir neaizsniedzams, neaptverams, pat neticams. Un tad tās ir kā valsts no nākotnes, no tās ticības, kas vēl mums visiem priekšā. Un beigās tas nozīmē, ka ar Bībeles tekstiem mēs neviens nevaram apieties tikai vēsturiski, zinātniski, racionāli. Ja mēs paliekam tikai šajā gadskārtā, tad riskējam pazaudēt šo tekstu dziļāko, mistisko nozīmi, ja es pat teiktu centrālo teksta serdeļu līdzīgo nozīmi. Domājot par šodienas evaņģēlijas stāstu, par šo nedzirdīgo, runāt nespējīgo cilvēku, kuru Jēzus dziedināja, darīja tāds mazliet dīvainas lietas, kā mēs dzirdējām, lika viņa ausīs pirkstus, spļāva uz pirkstu galiem, aizskāra mēlu. Atcerējos kādā zinātniskā žurnālā par teoloģiju nesen lasītam rakstam, kurš vēstīja par to, kā ir iespējams pasniegt svēto vakarēdienu cilvēkam ar smagiem garīgās attīstības traucējumiem. Kā šādam cilvēkam pasniegt vakarēdienu? Ne tikai tehniski, kaut kā mehāniski, iedabūt iekšā, bet pasniegt vakarēdienu tā īstajā valodā. Nu kā šo mīlestu nepadarīt kurvu un mēmu iepratīt cilvēkam, kuru šo arī nevar varbūt runāt un dzirdēt, tomēr var un grib sadzirdēt un sevi izpaust, kā jebkurš cits cilvēks. Varbūt kādi no jums ir pieredzējuši, ka šad un tad cilvēki ar garīgās attīstības traucējumiem nereti tiek izsvēgti, ne tikai no vakarēdiena saņemšanas baznīcā, bet arī no pašas baznīcas. Viņi kādreiz ir pārāk trokšņaini, neprognozējami, nemāk uzvesties atbilstoši tam, ko pārējie sagaida, kā cilvēks baznīcā uzvedīsies. Nu, it kā baznīcā vai Dieva valstībā būtu vieta tikai klusiem prognozējumiem cilvēkiem ar labas uzvedības manierēm. Baidos, ja tas būtu tā, tad arī Jēzum nebūtu viegli tikt iekšā tādā kopienā. Manis pieminētajā zinātniskajā rakstā bija stāstīts par kādu 8 gadus vecu zēnu, Timoteju, kurš nevarēja staigāt un runāt, viņam arī nebija roku. Nekad neviens nevarēja īsti saprast, vai viņš saprot, ko viņam saka, taču viņš dzīvoja savu dzīvi ģimenes lokā, piedalījās šajā dzīvē, visi viņu mīlēja, un tad, kad Timotejs kādu no viņiem noskūpstīja, kļuva skaidrs, ka arī viņš mīl. Un tā pamazām skūpsts buča kļuva par tādu kā vienīgo nepārprotamo attiecību pieredzi ar šo bērnu. Kā Timotejam pasniegt vakarēdienu, tā vai viņš saprot, kas tas ir un ko tas nozīmē? Kā zinām, vakarēdiena mīlasts ir mūsu kopienas kristīgās draudzes centrs. Kristus miesu un asins, viņa būtība un dzīvība, dzīve un sirds, kurā mēs ieejam, un viņš ienāk mūsos. Bez vakarēdiena, bez šī mīlesta ticība ir tikai tāda runāšana. Kā šo pasniegt Timotejam? Intravenozi, trubiņām, kā visu citu barību, ko Timotejs saņem, droši vien tehniski to var. Taču tad mēs atceramies, ka mīlests jau ir attiecības. Tas nav tikai tāds lodziņš, pie kura saņem svētas maizes devu. Mīlests ir kopā sanākšana un svinēšana. Un varbūt pat kādreiz maizē un vīnam tajā ir tikai tāda pakārtot nozīme. Jo centrā ir attiecības. Mums vienam ar otru, ar Kristu, Kristum ar mums. Maize un vīns kā himna, kurā mēs piedalāmies. Ja šodien mēs himnu dziedam, varbūt nākotnē mēs to ēdīsim un dzersim maizē un vīnā. Nevarētu tā būt. Varbūt tā, kā šodien pat iedomāties nevaram.
Var kaut kas dzimt tāds, par ko mums pat nav nojaut, kā tas mainīs un pārvērtīs mūsu dzīves. Kā piedzīvot šo mīlestību cilvēkam, kas nevar pats neko pat norīt? Timotejam mīlēt nozīmē noskopstīt. Kad mamma viņu paņēma rokās, viņš to noskopstīja. Un kad mājās ieradās mācītājs, tad viņam projām ejot, Timotejs arī pasniedzās uz priekšu un viņu nobučoja. Un mācītājs saprata, kā ir iespējams Timotejam mīlests vakarēdienas, pirmā komunija. Timotejs izrāda savu mīlestību ar skūpstiem. Tas ir viņa īpašais veids, vai pateikt, ka mīl, un pateikt, ka otrs mīl arī viņu. Kad nākamā reizē mācītājs ieradās, kā vēstīja šis raksts, viņš bija paņēmis dažas fotogrāfijas ar Timoteja ģimenes locekļiem un parādītās Timotejam, pieliktās viņam tuvāk, un Timotejs skatījās un arī noskopstīja fotogrāfijas. Tad mācītājs viņam parādīja Jēzus bildi. Timotejs no sākuma rāvās atpakaļ, bija nedrošs. Tas ir Jēzus, mācītājs teica, tu vari viņam pateikt, ka arī tu viņu mīli. Timotejs skatījās, nekustējās un tad piepeši noskopstīja šo Jēzus bildi. Un tad arī kļuva skaidrs, ka vakarēdien mīlestā pirmajā komunijā Timotejs var piedalīties caur skūpstu. Jo tieši skūpsts buča viņam bija mīlestības došana un mīlestības saņemšana. Kad pienāca pirmās komunijas diena, visi ģimene bija kopā, sēdēja pie galda, arī Timotejs sēdēja mammai klēpī. Pārējie bērni lauza mazos gabaviņos maizi, mācītājs sacīja vakarēdienu iedibināšanas vārdus no zaļās ceturtdienas stāsta evaņģēlijos, un vienu no maizes gabaviņiem pietuvināja Timotejam. Viņš to nobučoja, un tad Timoteja mamma par viņu to apēda. Nu tā, apmēram tā notika. Vakarēdienu mīlests ir nākotnei piederīga zīme, ka viss var mainīties un būt citādāk nekā tagad ir. Šis mīlests ir zīme, ka mūs pārvērš tas, kas mūs mīl un ko mīlam mēs. Un šis mīlests nav reducējams tikai uz mazu brīdi baznīcā pie altāra, un beigu beigās arī ne uz to, ko pie virtuves galda piedzīvoja Timotejs. Tas, ko viņš piedzīvoja tur, bija vienlaiks arī tas, ko viņš piedzīvoja visu laiku. Apkārtējie centās saprast, kā viņam pasniegt vakarēdienu, bet varbūt visa viņa dzīve jau bija šāds vakarēdiena mīlests. Viņš pats bija kā maize un vīns, kurā Kristus ir patiesi klāt. Jo visā, kas mūs maina, Kristus ir klāt. Šis visu mainošais, pārvērtošais spēks. Gars. Rakstā par Timoteju visi domāja, kā viņam pasniegt vakarēdienu, bet reti, kurš aizdomājās, ka tieši Timotejs ir tas, kurš to viņiem visiem sniedz ikdienas. Un tad es domāju, ka mums augt laikam visvairāk palīdz. Mums augt visvairāk palīdz nevis kādas semināru grāmatas, kāds skolotā vai guru, bet tie cilvēki, kurus dzīve mums noliek priekšā un kuri mums pat tiešo jautā, vai tu mani mīli, vai tu mani pieņem, vai tu mani cieni, vai es tev patīku. Kad šādus jautājumus vārdos, bet visbiežāk taipus vārdiem dzirdam, no kāda cilvēka vai cilvēkiem mēs arī paši sev sākam jautāt, vai ir kāds, kas pieņem mūs ar visām mūsu kantēm un šķautnēm. Mēs tik daudz laika savā dzīvē tērējam, lai radītu ap sevi impēriju, kuru mīlēs, pieņems, cienīs, atzīs un novērtēs par mūsējo. Bet tad mēs satiekam cilvēku, kurš neko nevar radīt un izdarīt un pat pateikt, bet visu var mainīt. Kurš vienkārši piespiež mums būt klātesošiem, dzirdīgiem, intuitīviem, piespiež piedalīties savā dzīvē. Mēs augam, kad mēs piedalāmies viens otru dzīvē. Mēs topam glābt, kad mēs piedalāmies viens otru dzīvē. Tur mēs apjaušam, kas mēs esam un ko mums patiešām vajag. Vai es tev patīku? Vai es tev varu uzticēties? Vai es tev varu ticēt, lūk, lieliem mūsu
dzīves, kristību un iesvētības sakramentālajie jautājumi, kurus mums nekad neuzdod pie altāra, bet kurus mums uzdod mūsu dzīves svētākie cilvēki. Tie, bez kuriem mēs būtu kā skanošs varš vai šķindošs zvārgos. Tagad jūlija augustā ļoti daudz kristības baznīcā, un dažās no tām es esmu teicis, ka svarīgākais jāvārds nav tas, ko vecāk un krustvecāk dot pie altāra. Šo jāvārdu dot nav grūti, atbildot uz jautājumu, vai jūs apņematies savu bērnu tā audzināt un mīlēt, un mācīt, ka viņš šajā ticībā paliek un aug. Īsto jautājumu visas dzīves garumā mums uzdos tas bērns. Pie tam arī tad, kad viņš vairs nebūs bērns. Vai tu mani mīli? Vai tu mani pieņem? Vai es tev esmu pietiekami labs? Lūk, mācīties uz šiem jautājumiem, spēt atbildēt ar jā, ne tikai vārdiski, bet arī rīcībā, dzīvē, attieksmē. Nu, tas ir tas sarežģītais, grūtais, uzdevums, izaicinājums, kas stāv aiz tā jāvārda, par kuru kādi mums ir teikuši kristībās pašiem, un aiz tā jāvārda, kuru mēs esam teikuši par sevi. Un tāpēc es domāju, ka varbūt šodienas evaņģēlijas stāsta serde, līdz tak uz citām pārmaiņām, kurus Jēzus šī cilvēka dzīvē izraisīja, ir tā, ka Jēzus viņam sniedza iekšēju motivāciju un uzticēšanos sev pašam. Jo redziet, Jēzus dzīvoja laikā, kur cilvēki iespējas izvēlēties pašam savu dzīves virzienu, bija visai ierobežotas. Jēzus laikā cilvēkiem izvēlēties, ko viņi darīs, pat ar ko viņi aprecēsies, kurā vietā viņi dzīvos un kā viņi pavadīs savu dzīvi, šīs izvēles iespējas bija visnotaļ šaunas. Jo visdažādākās varas sistēmas, sākot no ģimenes un beidzot ar reliģiju, centās cilvēku dzīvi virzīt noteiktās gūtnēs. Un mēs nevaram nepamanīt evaņģēlijos, ka Jēzus stājās pretī šīm sistēmām. Viņš aizgāja no mājām, nemantoja tēvu varodu, ja mēs ar tēvu domājam Jāzepu. Viņš strīdējās ar tā laika mācītājiem, lec acīs varas pārstāvjiem, bet vienlaikus nebija kāds nemiera gars vai brīvības cīnītājs. Viņš necentās izcīnīt brīvību priekš citiem, bet gan mēģināja palīdzēt atrast un iegūt katram savu pašu brīvību dzīvē, kāda tā ir. No vienas puses mēs dzīvojam daudz citādākā pasaulē, mūsu varas sistēmas arī nav gluži tās, kas Jēzus laikā mūsu politiskā, reliģiskā, ģimeniskā dzīve ir visnotaļ citādāk nekā toreiz. Un tajā pat laikā es aizdomājos, ka mēs taču varbūt pat daudz mazāk nekā toreiz viens otram uzticamies. Bet Jēzus sludinātā Dieva valstība ir tāda dzīve, kurā viss balstās savstarpējā uzticībā, tā man šķiet. Kaut kādā brīdī iedomājos vai draudz, līdzās daudzām citām kopienām šajā pasaulē nevarētu būt tāda savstarpējā uzticībā balstīta sabiedrības priekšvēstnese. Un tur, kur mēs neesam fiksējušies uz rezultātiem, atzīmēm, sasniegumiem, bet darbojamies pavisam citādāk. Ļaujamies atraisīties mūsu katra radošumam un idejām. Esam nevis darbā, bet it kā rotaļā. Skatāmies, vai rotaļa nepārvērš atkal par darbu. Tagad, kad jūlijā augustā baznīcā tik daudz kristības, valvības, daudz desmit, esmu pamanījis, ka to visu nevar darīt kā darbu. Tas nav iespējams. Nav iespējams katram šim pasākumam sagatavoties, uzrakstīt kādas runas garas, kaut kā to visu ņemt ļoti nopietni, bet tu vari to visu piedzīvot kā tādu rotaļu, kur tu vienkārši ieeji tajā rotaļā iekšā. Ar šiem priecīgajiem cilvēkiem, ar šiem cilvēkiem, kuri negaida garus pārspiedumus, bet līdzdalību, piedalīšanos viņu dzīvēs, šajos tik būtiskajos lielajos notikumos. Un tad tu tā ej no vienas rotaļas uz otru, no vieniem cilvēkiem pie otriem cilvēkiem. Un tur ir kaut kas ļoti skaists. Un tu nenogurst.
Tu kaut kā nesaplodzi zem tā smaguma. Tu var mierīgi 7-8 šādas pasākumas, kristības, valvības, ja tu redzi tās kā tādus brīžus, kur mēs, jā, varbūt Dievs spēlējas ar mums, kur mēs visi esam viņa bērni, kur kaut kas tāds parādās, kas tālu pārsniedz to, ko mēs paši varam radīt un izdomāt un paredzēt. Mūsu dzīvēs ir pārāk daudz darba, nopietnības, pārāk daudz saspringuma, pārāk daudz, kā mēs ar visu tiksim galā, kā mēs visu perfekti izdarīsim, ko mēs ar to varēsim pateikt, vai mēs varēsim. Bet varbūt tas, kas mums visiem kopā trūkst, ir vairāk tāds rotaļīgums, bērnišķīgums. Mēs beigās esam Dieva bērni. Un ja mēs paskatāmies uz bērniem, mums līdzās, tad mums jāatzīst, ka arī šajos laikos viņi ir ļoti nodarbināti. Nu ne tā, ka viņi strādātu fabrikās, kā pirms pārsimts gadiem, bet mājas darbu un pūciņu un teātrs un mūziku un gatavošanās eksāmenim un kontroldarbiem un dievzin vēl kas, vecāki ļoti nodarbina savus bērnus. Bet tikai vienai nodarbei paliek ar vien mazāku laiku un tās ir otaļas. Proti sekot savai ziņkārei, atklāt ko jaunu, meklēt, atrast, izmēģināt, nevis tāpēc, ka vecāki vai skolotāji to liek, bet tāpēc, ka tev ir sava prieka pēc to gribi. Pētījumu liecina, ka bērniem pēdējo gadu desmitu laikā ar vienu pieaugu sajūta, ka viņu dzīves tiek vairāk citu noteiktas, nekā dzīvotas pēc paša izvēles. Vecāki šodien ar saviem bērniem pavada daudz vairāk laika nekā kādreiz. Nu ja, visur, kur ved, mācās līdzi, seko līdz atzīmēm, kontrolē. Bet ne jau tāpēc, ka vecākiem būtu daudz vairāk laika, bet gan tāpēc, ka mēs visi esam fiksējušies uz darbu, uz sasniegumiem, un vēlamies arī, lai mūsu bērniem būtu labs darbs, lai arī viņu visko sasniedz un iegūst. Un tas rada nemitīgas bažas. Vai mans bērns būs pietiekami labs, vai viņš būs pietiekami gudrs, vai viņš būs pietiekami prasmīgs, vai viņš zinās visu, kas viņam ir vajadzīgs. Jo viņam taču ir jāuzvar tajā spēlē, kurā skatītāji apvaldē un sajūsminās par sasniegtajiem mērķiem. Un ja bērns nav pietiekami labs, ja viņš nav pietiekami zinošs, nu tad viņš ir slikts, nesekmīgs, necenšās. Tad es atceros Jēzus Kalnas prediķī teikto, ka tas, kurš ar savu brāli saka raka, proti muļķis, nonāks Dieva tiesā. Jo tas atņem motivāciju, tas atņem enerģiju. Tādu vārdi bieži vien atņem ticību, ka tu ko vispār spēji un vari. Un ar šiem vārdiem arī kādreiz pazūd un izbalvē tas jāvārds, ko mēs tā kā kristībā esam teikuši. Jo tas, ko mēs otram sakam, izraisa to, par ko otrs kļūst. Nu tā tas ir. Šodienas evaņģēlija aprakstītais brīnums ir, ka mēs sastopam cilvēku, kuru Jēzus iedrošina. Motivē, aicina dzīvot viņam savu pašu dzīvi. Tur ir tas brīnums, ka tā var notikt. Izpaust sevi, uzticēties savai balsī, savām ausīm, uzticēties tam, ka vari pateikt šai pasaulē kādu svarīgu vēsti un uzticēties tam, ko dzirdi. Dzīvot dzīvi, kur tev pašam par to ir teikšana. Būt var praviet šai pasaulē, jo tev ir ko teikt, pat ja tu nevari runāt. Un tev ir vērts ieklausīties šajā realitātē, pat ja nevari dzirdēt. Brīnums, kas notiek, ir, ka Jēzus iedod šim cilvēkam dāvanu dzīvo dzīvi, kas ir tavējā. Un jāsaka, ka šis brīnums vēl ne pie visiem mums ir noticis. Dzīvo dzīvi tā kā rotaļājoties. Nevis skrienot tajā spēlē, kur malā stāv līdzjutēji, un mums ir jāsniedz finišs, bet rotaļājoties. Bet rotaļas pretstats nav darbs. Patiesībā nav tā, kā mums bērnībā teica. Beidz spēlēties, nāc palīdz, izravē tur kaut ko sakārto, sāc strādāt. Bērnība pagājus, rotaļas pie malas. Nē. Rotaļāšanās pretstats ir depresija. Tas ir tieši tas, kas bija ar šo mēmo un kurvo cilvēku. Ar cilvēku bez iekšējas brīvības, motivācijas un prieka. Viņi atveda pie Jēzus uz runas stundām.
un cilvēks aizgāja dziedināts. Viņš bija iegūst to, kas viņa dzīvē trūka. Un nereti pietrūkst arī mūsējā. Āmen. Šajā brīdī mēs aizlūksim, atcerēsimies, iedomāsimies tos visus cilvēkus, kuri mums ir nozīmīgi un svarīgi. Tos visus cilvēkus, kuriem viņiem visiem ir ko dzirdēt un ko teikt. Bet kaut kas ir apēnojis viņu dzīvi. Kaut kas tur ir noticis. Un mēs viņus visus gribam likt Jēzus rokās. Jo tās ir rokas, kurās viss pārvēršās, viss mainās. Un pie reizes arī atcerēties, ka Jēzum jau nav citu roku, kā tikai mūsējās. Mēs šos cilvēkus iedomājamies, viņu vārdus, liekam viņus Dieva rokās un arī lūdzam par tiem, kas mums ir uzticēti. Par Kristīnu, par Rudīti, par Kristapu, Gunti, par Aleksandru, par Vauri, par Ivonu un viņas ģimeni, par Ingu, Mārci, Sintiju, Vauri, Ervendu, par Emīliju un Vauru, par Vienu Venniju, par Kristīni, par Vitāliju un viņa ģimeni, un pieminam arī mūžībā sauktos Andri Bitenieku, Hariju Astru, Gunāru Astru un Hariju Boči. Dievs, Tu, kas esi taipus visa, ne tikai tur kaut kur augšā vai aiz, bet taipus mūsu vārdiem, mūsu domām, mūsu jūtām. Dievs, kas esi taipus. Tu dāvā mums redzēt visu, kas nāk un iet. Pavasaris un vasara, rudens un ziema, lietus un sausums, miers un karš, pārpilnība un trūkums, sāc un izsaukums, šie pretstati. Un tev ir pārskats par šo visu. Tu redzi visas kopsakarības, kuras mēs neredzam. Tu redzi visus pavadienus, arī tos, kas aizmugurē. Jo tevī tas viss viens ir otrs savienots. Tevī tas viss ir kā viens. Labais un ļaunais, tumšais un gaišais, pārpilnība un trūkums, miers un karš. Ārēji tas mums liekas kā liels gobelens. Mēs vēl nespējam uztvert, ko tas mums vēstī. Un vai maz ir kāds vēstījums. Bet iekšēji tas ir kā tavs gars, kurā visas lietas atrod savu vietu. Un tad mēs lūdzam Tevi, Dievs, kas Tu esi mums blakus. Jēzu, Tava dzīve un Tavs stāsts mums pieskarās arī šajā svētdienā. Mēs labprāt Tevi ieklausamies, lai sadzirdētu, kad esam savā ceļā, jo Tu arī piedzimi ceļā. Tavi vecāki bija ceļojumā. Tevi satika gani un pavadīja eņģeļi. Un mācītie Tevi atrada. Un arī mēs reiz bijām mazi bērni. Neaizsargātu niecīgi un mums palīdzēja. Mūs paēdināja, padzirdināja, iemidzināja. Mums pieskārās un mūs skūpstīja, un tā mēs mācījāmies mīlestību, bet arī mīlestības robežas. Tad, kad piedzīvojām sāpes, tikām dziļi ievainot vai izmantot. Kad mēs vēl tik daudz ko nesapratām, tik mazi mēs bijām. Tik maz arī kļūsti Tu, Dievs, aizmirstot visu, ko zini. Tu kļuvi bērniņš,
Tu riskēji, ka tev sāpēs. Tu sūtīji sevi šai pasaulē, lai tā darītu ar tevi to, ko tā grib. Tevi notiesāja uz nāvi. Zaudāti tevi pienagloja pie krusta. Tu devies tumsā un miri mokošā nāvē. Un policēji apglabāja tavu ķermeni. Un tu pārvarēji nāvi. Tavas mācekles un mācekļi redzēja tevi. Tu biji dzīvāks nekā līdz tam. Jā, Dievs, tad mēs aptveram, pie tevis vienmēr ir cerība. Pie tevis vienmēr ir nākotne. Tevī viss iegūst savu jēgu. Un kopā ar tevi katrs notikums mūsu dzīvē beidzas cietinošā pavērsienā. Brīnumā. Un mēs lūdzam tevi, Dievs, kas tu esi mūsos. Mēs svinam mīlestību. Tie, kas baznīcā vakarēdien, tie, kas varbūt kā citādi agapas mīlestību, bet mēs vispār svinam mīlestību. Mēs kopā ēdam, mēs viens otram kaut ko uzdāvinam. Un šajos mīlestības brīžos, kur mēs varbūt vienkārši viens otru noskūpstam, mēs jūtam, arī tu mūsos esi cilvēks. Arī caur mums tu radi pasauli, prieku tajā vai bēdas, virspusību vai dziļumu. Arī caur mums tu mīli, bez mēra un robežām. Arī caur mums tu runā. Caur mums tu nāc pasaulē šodien. Tava silīte ir mūsos, tu esi mūsos. Un neviens nevar mūs no tevis mūsos šķirt. Neviens nevar tevi mūsos mums apņemt, jo tu esi mūsos. Tu esi neatšķetināms. Mēs esam tu, un tu esi mūsu. Tēvs un mēs esam kā viens. Mēs tev pateicamies, ka tu esi taipus. Mēs tev pateicamies, ka tu esi mums līdzās un vakus. Un mēs tev pateicamies, ka tu esi mūsos. Tev pateicamies par šo neizmērojamo bagātību, kas tu esi priekš mums. Un mēs tev lūdzam, Kungs, svētī, mūsu draudz, mūsu sabiedrību, mūsu baznīcu. Svētī, Kungs, visu, ko tu dari un darīsi, nesi darījis līdz šim. Ņem rokā visus, kurus mēs tev uzticam, un arī tos, par kuriem šaubāmies un par kuriem baidāmies. Kungs, svētī, mūs visus caur tavu dēlu, Jēzu Kristu, kuru vārdā mēs tā lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tu visi radītā Tēvs, tavs vārds un tava radība ir svēta mums visiem, tava mūžīgā būtība darbojas mūsos, tava mīlestība notiek arī manī un caur mani, tāpēc dod savu barību dvēselē un miesai, arī nabadzīgajiem un apspiestajiem un svešiniekiem un piedod mums, lai mēs piedod. Vadi un sargā mūs visos ceļos, atbrīvo un dziedini, jo tu esi pati būtība, pati mīlestība un gaisma, mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru, tagad un vienmēr. Āmen. Šajā nedēļā mums Lutera baznīcā notika kristības un iesvētības. Arī citās dienās, kā jau teicu, daudz kristību, valvību, daudz svētku, kas ir svinēta kopā, daudz prieka. Un kādreiz var vicies, ka tas, kas notiek baznīcā svētdienā, kad ir dievkalpojums, tas ir kaut kā mazliet tā kā no citurienes, nekā tad, kad ir šie svētki, šīs kristības un valvības un baznīca ir, ja ne pilna, tad daudz cilvēku te un dārzā un te viss notiek. Un te es domāju, nē, tas ir kaut kas viens.
Patiesībā mēs rīkojam mīlestus. Tas ir viens, kas draudzē ir jādara. Mēs svinam, mēs rīkojam mīlestus. Mēs dodam telpu iespēju cilvēkiem šajā laikā piedzīvot mīlestību, mīlestus. Un tāpēc vai vairāk mums būtu šādi mīlestu, ko rīkot. Un vēl viena lieta, uz ko es gribētu jūs aicināt, padomājiet par mācīšanos. Teoloģijas fakultātē joprojām turpinās uzņemšana. Tā ir iespēja studēt teoloģiju. Tā ir iespēja pētīt reliģijas. Tā ir iespēja uzzināt un arī praktizēt daudz ko no garīguma. Ja kāds no jums jūt šādu iespēju, aicinājumu, tādu izjūtu, ka tas dzīvē varētu būt noderīgi, ka ar to dzīvē kaut ko es varētu pielikt klāt, kādu jaunu krāsu, kādu jaunu pavērsienu, tad atsaucieties. Latvijas Universitātes teoloģijas fakultāte gaida jaunus studentus. Un, jā, es pats arī esmu tur kā pasniedzējis un mācības spēks, tāpēc arī šo saku jums. Manā dzīvē teoloģijas fakultātē ir bijusi liela nozīme. Tur esmu mācījies, kā saiet kopā zināšanas ar pieredzi, kā tās kļūst kā viens. Un ir vērts, patiešām ir vērts, tā kā padomājiet. Vēl vaiciņš ir līdz septembra pašam sākumam. Vai jums šī ir laba diena? Ja tā ir svētdiena, vai jums ir laba svētdiena, bet patiesībā jau katra diena, vai kura tā būtu, kad jūs šo piedzīvojat, tajā ir mazliet no svētdienas. No tādas dienas, kur nekas nav jāsasniedz, kur nekas nav jārada, kur tu vienkārši vari būt rotaļājoties savā dzīvē, savā realitātē, kopā ar tiem cilvēkiem, kuri tev ir svarīgi. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku.